Svētku dievkalpojumu mēs kā parasti sākšu ar paziņojumiem. Tātad atceramies, kad rīt sievu un vīru lūkšanas nav. Mums visiem brīvdienas, mēs viņus pavadām kopā ar ģimenēm, ar saviem mīļiem cilvēkiem. Priecājamies, gaidām sniegu, gaidām Jēzus Kristus piedzimšanu. Un nenākam agri no rīta vīru lūkšanās un nenākam vakarā uz sievu lūkšanām. Mājas grupiņas, kā jūs savstarpēji sarunājat, tiem, kam būs svētki, tie pavadīs atkal ar ģimenēm. Kas nē, tie nāks kopā uz mājas grupiņām, bet to jūs sarunāsiet tie, kas mājas grupiņas jums vada. Un tad nu, atkal mēs satiekamies nākošu svētdienu šī pašā laikā, šī pašā vietā uz pēdējo dievkalpojumu šī gadā. Bet tagad atgriežamies pie tā, kas tad mums šodien. Mums šodien ir skaisti izgreznot zāle. Kam pa godu viņi varētu būt izgreznoti? Dievam pa godu, pareizi. Jā, jo Dievs mums nācis ir uz zemes, ietērpies kā cilvēks, un pēc dažām dienām viņš mums tā kā būs dzims un nācis uz šīs pasaules. Un es mazliet nebūšu orģināls, bet mazliet gribu padalīties to, kas mums rakstīts Bībelē ir. Un to mums raksta Lūkas savā evaņģēlijā 2. Nodaļā no 7. Līdz 12. Pantam. Tāds svētku noskaņas ievads. Un viņai piedzima pirmdzimtais dēls, un viņa tie ietina autiņos un lika silītē, jo tiem citur nebija telpas tai mājvietā. Un gan bija ap to pašu vietu laukā, tie nomodā būdami sargā naktī savus lopus, un tā kunga eņģeles pie tiem piestājās, un tā kunga spožums tos apspīdēja, un tie bijās ļoti. Bet eņģeles tiem sacīja, nebīsties, jo redzi, es jums pasludinu lielu prieku, kas visiem ļaudīm notiks. Jo jums šodien pestītājs dzimis, Dāvida pilsētā, kas ir Kristus tas kungs. Tātad mums šodienas svētku dievkalpojums ir par to, kad mums tiešām dzimis ir pestītājs. Tas vārds, ko mēs varam pielikt, mūsu glābējs, mūsu pestītājs, mūsu grēku piedevējs, kas pie krusta mir un paņēma visus mūsu grēkus, tāpat viņš jau joprojām aizlūdz pie savu tēvu, Dievu, labās rokas par mums ir katru, tātad viņam ir daudz nozīmes mūsu dzīvē, un tā nav parasta dzimšanas diena, ko mēs svinam draugiem paši sev, bet tas ir kaut kas daudz nozīmīgāks mūsu dzīvēs, daudz nozīmīgāks notikums, jo tas tiešām ir Dievs nācis uz zemi, lai palīdzētu mums. Un tātad pirms slavēšanas aicināšu piecelties, aizlūksim par dievkalpojumu. Jā, mīļais debes Tēvs, liels Tev paldies par dienu, kurā mēs šodien dzīvojam, Dievs, par to, ka Tu mums savā žēlstībā esi viņu devis. Un paldies par Jēzu Kristu, ko Tu savā plānā, savā nozīmīgajā plānā esi devis mums uz zemes, lai mēs redzētu, kā mums dzīvot. Kā piemērs, kā paraugs mūsu dzīvēm ir Jēzus Kristus un Dievs, un pats svarīgākais viņš ir mūsu pestīšana, mūsu dzīvība, jo viņš ir tas ceļš uz mūžīgo dzīvību, ko tu mums Dievs esi devis. Un tiešām mēs priecājamies un paskamies Tev, Dievs, par šo brīnišķīgo notīkumu, kad Tu esi mums uz zemes sūtījis savu vienpiedzimušo dēlu. Dievs, un liec mums sirdīm priecāties, slavēt Tev un pateikties, nolikt visas rūpes un raizes malā, jo šis notikums ir ļoti nozīmīgs mūsu dzīvēs, un Dievs, lai mēs tiešām prieks un līksmīgi valda mūsu sirdīs, un mēs esam gatavi uzņemt vārdu, ko Tu mums esi devis. Tāpēc līksmosimies un priecāsimies. To mēs Tev lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Amen. Svētā nāc, visvaidžu gaismā mirdo, šai naktī Dieva dēls pie mums nāk. Nu nāk viņš pats un aizdzen tumsu ilgo, nu pestītājs visu svētīt sāk.
jau svētu jūsmā visās malās valda, jo lūtur atzīst jauns un svētīts rīts. Mētāties ceļos un mostaties no malda, lai naktī šai svētā dziesmas gaismas trīts. Atnākt tu svētā, atnākt svētā kā. Kā mīlēt būs un piedot, tas viņa bauslis un tā vārds ir mījās. Tev jaunu sirdi garu viņš grib iedot, kas bija svērsts, nu kā brīvs cilvēks ies. Ar galvi lēmu slavas dziesmā miesi, tā godu teikt un viņa slavu paust. Kristus ir kungs un glābēs katrai tautai, tas pērs un gods mūžu pastāvēs, tāds pēc un slāva tam gods augstībā, tāds pēc un slāva tam gods augstībā. Gavilējiet priekā, ak nākdami nāciet uz Bētlemī. Raugiet šo bērnu, kas par mums ir dzīvis, ak nāciet viņu pielu, ak nāciet viņu pielu. Ak nāciet viņu pielu šo ķēniņu, ak nāciet viņu pielu, ak nāciet viņu pielu, ak nāciet viņu pielu šo ķēniņu. Dievišķais dzīvums, debes tēvā sūtīts, tu mūžīgās gaismas svēts tolojus. Vien kopus visi teiksim viņa slāvu, ak nāciet viņu pielu, ak nāciet viņu pielu, ak nāciet viņu pielu šo ķēniņu. Ak nāciet viņu pielu, ak nāciet viņu pielu, ak nāciet viņu pielu šo ķēniņu. Ak nāciet viņu pielu,
viņu pielu, ak nāciet viņu pielu, ak nāciet viņu pielu, šo ķēniņu. Piešu puļa tāda, kad kungs Jēzus stāva, lai šeit tev skan slāva, kā debesīs. Iesāku nācīs, Dievā vārds visspēcīgs, tad visi kopā steigsi, tad visi kopā steigsi, tad visi kopā steigsi, tev godu dod. Tad visi kopā steigsim, tad visi kopā steigsim, tad visi kopā steigsim, tev godu dod. Kungs, mēs arī no sirds lūdzam, ka mēs to turam vienmēr svēti, Tēvs, savā vidū, savā sirdīs, Dievs, savā dzīvēs, Tēvs. Dievs, jūs to tu mūs esi aicinājis, Kungs, un mēs esam pateicīgi Tev, Dievs. Paldies Tev tiešām par Tavu vislielāko dāvanu. Paldies Tev par Tavu žēlstību, mīlestību, kas atklājusies Tavā dēlā, mūsu glābējā, mūsu kungā, Jēzu Kristu. Paldies Tev, ka Tu esi varens, Dievs. Paldies, Kungs, ka Tu, ko esi ieplānojis, to Tu arī izved līdz galam, Tēvs, un Tu piepildi visu, Kungs. Paldies, Dievs, ka viss arī piepildīts tiks līdz galam, Tēvs. Kā Tu to esi paredzējis, Dievs? Paldies arī, ka mūs Tu esi aicinājis, Tēvs, ka mūs Tu esi izredzējis, Dievs, lai mēs ticētu un paļautos uz Tev, Kungs. Un arī līdz galam, Dievs. Tāpēc lūdzam arī, Kungs, stipri mūsu ticībā, Tēvs. Kungs, un pieņem visu godu un slavu, Tēvs, arī, ko mēs pienesam ar savām sirdīm, savām lūpām, Tēvs. Dziedādam, slavādam Tev, Kungs, kopā, Tēvs. Tiešām viss gods un slavu, Tēvs, Tēvs. God.
es tumsās dienās. Dievs visus mūs ir mīlējis, ej viņa slāvu paust. Mazā klusā Betlēme uz tevi domas Šonakt visā pasaulē par tevi gaismu spīd. Šai gaismā brīnišķīgā, kas tumsas varu lauž. Dzīst rētās atplaukst cerība, sirds jaunu dienu jau. Strētās atplaukst cerība, sirds jaunu dienu jauž. Jā, paldies Dievam! Šodien ar vārdu dalīsies mūsu Matīs. Pirms Matīs nāk pie mums šeit priekšā, visi mazi bērniņi, un kas jūtas kā bērniņi, dodās uz svētdienas skolu, pakaļ svētdienas skolotājai, svētdienas skolotājiem. Madara šodien būs, aha. Tātad nopakaļ, es reku, Madara jau nāk, visi bērniņi seko Madarai. Viņi arī gatavosies dievkalpojumam. Varbūt pirms tam mēs, kamēr mēs vēl stāvam, varam aizlūgt par svētdienas skolu bērniņiem. Labi? Dievs tev paldies par šīm brīnišķīgajām mazajām dvēselītēm, ko tu esi svētījis mums. Mums ir katru, kas mums ir, Dievs, jo šīs dvēselītes ir tevis iedomāts, tevis radīts, Dievs, un paldies, ka tu mums esi viņas devis šī draudzē, Dievs, un dod mums gudrību un saprašanu, rūpēties, sargāt viņus un mācīt tavu vārdu. Un Dievs arī, ja viņi tagad ies uz svētdienas skolīnu, lai viņi iemācās to tavu mīļumu, tavu sirsnīgumu, tavu labumu, ko tu viņiem dosi, Dievs, un lai mēs kā pieaugušie spējam būt pietiekami gudri, iemācīt viņiem tos tavus principus, tos tavus dzīves principus, ielikt to pamatu, kas ir Jēzus viņa sirdīs. To mēs Tev lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Amen.